Šī gada sākumā Daugavpilī tika ieviests materiālais pabalsts rīcību nespējīgo pilngadīgo personu aizgādņiem, kurus ar savu lēmumu iecēlusi Daugavpils Bāriņtiesa. Līdz šim viņi neseņēma pilnīgi nekādu atbalstu nedz no valsts, nedz no pašvaldības, tāpēc domes iniciatīva bija uztverta ļoti atzinīgi, un jaunais pabalsts izrādījās ļoti pieprasīts. Tam jau ir pieteikusies lielākā daļa no saņēmējiem. Uz pabalsta saņemšanu šobrīd var pretendēt apmēram 270 aizgādņi. Grozījumi saistošajos noteikumos, kas paredz pabalsta ieviešanu, stājušies spēkā šī gada 11. Februārī. Nepilna mēneša laikā Daugavpils Bāriņtiesā saņemti jau 202 pieteikumi. Lai process virzītos pēc iespējas ātrāk, Bāriņtiesa apzināja visus aizgādņus un informēja par jauno pabalstu, kā arī sniedz visu nepieciešamo atbalstu pieteikumu uzrakstīšanā un iesniegšanā. Sociālais dienests ir izveidojis veidlapu, ko aizpilda aizgādnis Bāriņtiesā. Mēs savukārt pievienojam klāt šim iesniegumam lēmuma atvasinājumu un ar pavadrakstu nogādājam sociālā dienestā, lai maksimāli ātri šo pabalstu piešķirtu un faktiski, lai aizgādņiem nebūtu jāveic kaut kādas papildus darbības, īpaši ņemot vērā šo te ārkārtējo situāciju valstī. Izbraucam arī uz mājām, jo aizgādņi arī ir cienījamā vecumā un mēs apkopojam informāciju un arī saņemam šos tie iesniegumus dzīves vietās. Aizgādņu un aizgādnībā esošās personas dzīves vietai jābūt deklarētai Daugavpilī. Pabalsts pienākas arī gadījumos, ja aizgādnībā esošā persona šobrīd atrodas ārpus Daugavpils administratīvās teritorijas esošajā ilgstošas sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas institūcijā vai specializētajā ārstniecības iestādē personām ar garīga rakstura traucējumiem, taču pirms ievietošanas iestādē tā bija deklarēta Daugavpilī. Pabalsta apmērs par katru aizgādnībā esošo personu, kas dzīvo kopā ar aizgādni vai patstāvīgi, ir 120 eiro gadā. Ja aizgādājumais ievietots ilgstošas sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas institūcijā vai specializētajā ārstniecības iestādē 60 eiro gadā. Rakstot iesniegumu jānorāda norēķinu konta numurs. Sociālais dienests iekļauj visus no Bāriņtiesas saņemtos pieteikumus datubāzē un pirmie iesniedzēji jau sāka saņemt ikmēneša izmaksas. Pašvaldībā pozitīvi vērtē paveikto un pauž cerību, ka nākotnē radīsies iespēja palielināt šī atbalsta apmēru, jo aizgādņi rūpējoties par līdzcilvēkiem nereti veic patiesi smagu darbu. Sākām mēs ar šādu summu 120 un 60 eiro gadā. Arī tas būs cilvēkiem atbalsts tomēr dažādu jautājumu risināšanā, ceļa izdevuma apmaksā, pārtikas produktu iegādē, ja viņi brauc ciemos pie saviem aizgādājumiem. Tāpēc, protams, milzīgs paldies gan sociālā dienesta, gan Bāriņtiesas speciālistiem, kuri ļoti daudz un rūpīgi strādā. Pirmkārt, lai informētu personas, ka viņiem ir tādas tiesības. Otrkārt, lai izmaksātu šos atbalstus, un, jo tie ir pamatā jāpārskaita uz kontu. Sociālā dienestā tagad ir milzīga slodze un tur ir ļoti daudz apmeklētāju. Tāpēc paldies speciālistiem par šo nopietno un svarīgo darbu. Ar jautājumiem par pabalsta saņemšanu var vērsties Daugavpils Bāriņtiesā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.